Tā kā pirms Ziemassvētkiem mēs vairāk runājam par labdarību un par ziedošanu, es ar šo aspektu tomēr gribēju iesākt. Mēs pirms neilga laika runājam ar Rūtu Dimantu, Ziedot LV vadītāju, un viņa uzsvēra, ka ir milzīgs izaicinājums Latvijas iedzīvotājiem noskaidrot diagnozi, apmaksāt ārstēšanu un tikt pie tiem bieži vien pamat pakalpojumiem, ka šogad būtībā, kad kvotas daudz kur beigušās, daudz pat neseņem šo pamat aprūpi. Ziedotāji arī lūdzot apmaksāt gan operācijas, gan izmeklējumus, gan zāles, un būtībā, kā viņas teica, ziedošanai nebūtu jālāpa budžeta caurumi, bet jāpalīdz sabiedrībai dzīvot labāk nekā mēs no nodokļiem varam nodrošināt. Es gribēju vaicāt, kāpēc Latvijā ar visu lielo un vēl pieaugošo veselības budžetu, tomēr mēs esam pie situācijas, kad pamatvajadzības neizdodas, varbūt arī neizdosies nosekt. Vai kā? Nē, nu tāpēc mēs esam diemžēl jau ilgstoši nesaņēmām veselības aprūpe pietiekoši finansējums, tāpēc mēs esam, kur mēs esam. Un ja es dažas dienas atpakaļ biju Briselē uz Eiropas Savienības ministru tikšanās un runāju ar kolēģiem, īpaši ar Igauniju un ar Lietuvu. Es saprotu, ka viņi arī cīnīsies nākotni par papildus finansējumu, bet viņam jau šobrīd ab valsti ir vairāk nekā Latvijas. Tā kā Igaunijā 2,2 miljārdi, kamēr Latvija 1,9 un Igaunija ir mazāk iedzīvotāja, Lietuva ap 3,5 miljārdu un viņi ir ap 2,8 miljonu iedzīvotāja. Tas nozīmē, var redzēt, salīdzināt, ka mums apmēram ir 1,9 miljonu vai 2 miljonu iedzīvotāja ar mazāk nekā 2 miljārdu budžetu. Līdz ar to mums jādara visu nākamā periodā katru gadu, lai turpinātu būtu tādu nozīmīgu finansējums veselības aprūpe. Vai tas, ko šobrīd šie skaitļi parāda, un beigās tā deklarācija, ka tā ir prioritāte, es saprotu, ka arī skaitļi, ne tikai deklarācija to apliecina, izdosies to nenosakt to vajadzību plašu, to spektru sašaurināt, un respektīvi to piekļūstamību un pakalpojumus palielināt iedzīvot. Protams, tas palīdzēs pakāpeniski, lai kā cilvēki var tikt ātrāk, piemēram, uz izmeklējumu nedaudz, ātrāk uz slimnīcu, ja vajag. Nu, mums nav problēma ar to akūtu, paldies Dievam, ar to uzņemšanu un to ar akūtu ārstēšanu. Mums vairāk ir problēma ar to, ka cilvēki, piemēram, saslimt un netik laicīgi pie izmeklējums. Ja, piemēram, ārzemes ir apmēram, nu atkarīgi no specialitāti, no divas nedēļas vai mēnesis vai pusotra mēnesis, mums ir Latvijā 2, 3 un 4 un 5 un 6 mēnesi. Mums arī ir vēl viena liela problēma, ka mums ir mazāk, vai arī specialisti vai mediki personāli ir mazāk. Mēs varam palielināt arī divi reizi varbūt budžetu, lai samazinātu rindas, bet rindas netik samazināt būtiski, kā mēs gribēsim. Jo mums trūkst arī personālu, līdz ar to mums arī jāstrādā katru budžetu, lai būtu normāli atalgojumu ārstiem, bet budžetā nevar ieplānot to, ka būs jauni speciālisti, vai ne? To var tikai veicinošo to motivācijas daļu. Tas ir motivācija, tas ir veicināšana, un tas arī ir jauni ārsti iesaisti, tas ir rezidenti, kuri beigs, piemēram, specialitāti nebrauks uz ārzemes, jo projām daļa no viņiem uzreiz pēc izglītības beigšanas brauks uz ārzemēm, tad tā atalgojumu ar darba vide ar normālu sistēmā, ar sakārtotu sistēmā, konkrēti speciālisti palika Latvijā, nebrauks uz ārzemēm. Ir kaut kāda puslīdz garantija par nākamo gadu, kā arī budžeta palielinājums, kaut ko no šī visi jūs minētā palīdzēs? Visi. Tur mums ir nākamā gada 75 miljonu eiro aiziet tikai atalgojumu. Tad no 275, kas ir paredzēt, no 1. janvāra 75 miljonu eiro iet tieši mediku. Tad ārsts vairāk nekā 200 eiro papildus būs, māsiņā 85 eiro, palika personāli 65 eiro un arī ir citi, kur arī palīdz visi mediki ir ap 40 eiro. Jā. Tas ir viena pozīcija tikai. Protams, mums ir arī jādomā arī par pacientiem un šeit ir ļoti svarīgs jautājums par to, ko Dimanta kundze runāja, piemēram, ka ik pa laikām vajadzētu paprasīt ziedojumu par medikamentiem. Līdz ar to arī jau mēs revidējam to kompensējuma sarakstu. Jau es arī strādāju, jo jūs atceraties, pirmajā reizi bija pie jums šeit runāju par zāles samazināšanā. Mēs jau iesniedzām zinojums, kā mēs varam samazināt medikamentu cenu Latvijā. Viņš šobrīd ir saskanošanā. Un es ceru, ka šogad vien no valdības sēdes, vai tas ir 12. Vai tas ir 19. Es atkarīgi no saskanošanā, ka viņš būtu uz ministra kabinetu. Un tas ir plāns, kā mēs varam iet uz to, ka nākamā gada otrā puse, es ceru, ka Latvijas iedzīvotāji var pirkt
medikamenti ar, nu, ar mazāku cenu. Atgādiniet to modeli. Tas nozīmētu mainīt šo uzcenojumu kārtību, kādu tā tik piemēros vairāk tirdzniecībā. Tad tas ir uzcenojuma kārtība mainīšanas, tas arī ir, tas ir griezt, lai nevar nopelnīt vairāk, un tas arī ir pieejamības, jo mēs arī gribējam, lai gan ražotāji, lieltirgotāji, aptiekas, lai būtu kaut kāda sistēma vienota, ko mēs tik izveidot, patreiz ir tā kā fragmentēt, ka pacienti var uzzināt konkrētu medikamentu, kura aptieka viņš ir, kāda viņš būs, kāda cena un tā tālāk. Uz to mēs ejam. Protams, tas ir tikai, mēs varam izdarīt un realizēt kopā ar nozari. Un patreiz nozari nāk preti. No sākuma bišķīti bija tāds netika varbūt labas attiecības, bet nozari tiešām nāk preti, jo Latvijas iedzīvotāji tomēr ir patrioti. Un esmu laimīgi par to, ka mēs sākam domāt viens par otram. Un tas ir ļoti svarīgi. Un man ļoti, ļoti svarīgi arī gribēju runāt, varbūt izmantu situāciju, ka esmu arī pie jums un pateikam, ka Latvijā ir ļoti svarīgi stiprināt primāru aprūpi. Tātad ģimenes ārsts institūcija ir nepieciešama stiprināt Latvijā. Jo, ja būtu normālā primāra aprūpe, tad mums nebūtu tik daudz cilvēku slimnīcas, nebūtu tik daudz cilvēku tik diagnozēt, piemēram, vēlāk. Līdz ar to ir nepieciešama vairāk finansējuma ģimenes ārstiem, atbalsts ģimenes ārstiem un sakārtot ar to sistēmu, lai viņš pāriet no birokratiskajai sistēmai, kur jāatskaita par katru darbību ar, uz NVD ar taloniem un tērēt pusi savu dienu, darbu dienu tikai ar papīriem. Par ģimenes ārstiem arī labprāt turpinātu, ir izskanējis, ka no 1. Janvāra viņi varētu strādāt 4 valsts apmaksātas darba dienas un 5. Tad noteikti par maksu. Jūsprāt, tas būtu pieņemam un kā tikt galā ar šo situāciju? Nē, tas nav pieņemam un tas, es domāju, ka no ministrijas puses nedrīkst būtu, jo mēs gribam, lai ģimenes ārsts būs vairāk pieejamāk, ne otrādi, lai būtu mazāk. Līdz ar to tās domas starpības par finansējumu, kas notika šogad, ka dālā no papildus finansējuma, ko saņēma ģimenes ārsts gadā pēdējā 3-4 mēnesi, tas bija saistīts ar to, ka viņi ir jāatzvāna to vairāki simtus tūkstošu cilvēku, kur nav bijuši pie ģimenes ārsta. Un tas darb tik izdarīt. Līdz ar to ģimenes ārsti domā, ka tā summa, kas bija šogad, ir jāturpina uz priekšu. Līdz ar to viņi arī rēkina, ka viņiem ir samazinās nākamā gada. Pēc būtības tas maksājums ģimenes ārsti tiešām ir nav nepietieks. Un mums nepieciešam viņu paaugstināt. Tāpēc es gribētu, lai mēs sēdēsim kopā un strādāt šo mēnesi. Līdz ar to es aicināju piekdienu, kad es biju pie Latvijas ģimenes ārstu asociācijā kopsapulce, ka mēs izveidosim operatīvā grupa šo mēnesi pastrādāt, lai janvāri var uzrakstīt zīnojumu ministra kabinetu un iesniegt februāri. Un tāpēc ir papildus finansējumi būs SSR no mārta vai aprīļa ar nosacījumu, ka katru gadu finansējumu jābūt papildus primārā aprūpē, bet jābūt skaidrā vīzija, uz kura pusi mēs ejam. Mēs nevaram vienkārši pazemot ģimenes ārsts ar to, ka viņš tirgo kaut kādu precijā. Nu, piemēram, vakcinēt par to jāmaksā, pārbaudīt kaut ko par to jāmaksā, sanāk, ka ir tā cena rādi, ka veikals jā. Tā nav jābūt. Ģimenes ārstu praksē ir jābūt konkrēto finansējums, un es kā pacienti eju pie man ģimenes ārstu, un viņš man dara visu, un viņš saņem adekvātu naudu par to. Ne par katru lietu ir jāatskaita. Līdz ar to kvalitāte ir arī jābūt skaidri. Manuprāt, ir tur jābūt citā veidā no kvalitātes kritērija. Nu, tas ir kaut stāsts par kvalitātes kritēriju, par izmēramību un vienādošanu, vienādu piemērošanu. Jā, un tieši tā, mēs redzam tagad, ka katru ģimenes ārsts bišķīt strādāt citādāk. Lauku ģimenes ārsts viņam ir grūtāk darbs, pilsētā citādāk. Mēs nevaram dabūt jauni ārsti uz ārpus Rīga, tāpēc viņi vajag arī motivēt, vajag arī varbūt maksā vairāk nedaudz. Mēs redzam, ka tur tā sistēma ir nestrādā vienmērīgi un neviens nav apmierināts. Kamēr nav šī kvalitātes kritērija, tikmēr tas, ka jūs teicāt, varbūt tas modelis par kaut ko konkrētu samaksā kā biznesā, tad tas varbūt arī tas vispār tieši tā, ir tāds kritērija, bet tā kritērija ir tik sarežģīta, ka nevar arī izpildīt pilnīgi. Jo manuprāt, kritērija ir tāds, kad mums uzņemšana nodēļa ir mazāk cilvēki, jo patreiz no katru simt ir 60 uzņemšana nodēļa neiestāja slimnīca iet atpakaļ mājas. Otrais ir preventīvi profilaksi, ja būtu ļoti labi strādā tā sistēma, tad mēs atklāsim slimības laicīgi. Un trešais noteikti, ja slimniekiem ar hroniskām slimībām viņi nevajadzētu būt bieži slimnīca, otrādi jābūt aprūpēt mājas. Tāpēc ģimenes ārsts nav kapacitāte viņam, nav pietukši finansējumi, līdz ar to nevar izpildīt savu darbu. Un te ir tā kritērija galvenais, ne papīra rakstīšana un laiku tērēšanas.
Es nedaudz vēl pie zālēm gribētu atgriezties pie zāļu cenām. Jūs pieminējāt, ka sadarbība ar nozari ir optimistiskāka, vismaz iezīmēs nekā sākumā tas bija. Kā ir ar aptieku tīkliem pašiem? Vai tur arī tikpat laba sapratne un pretim nākšana par to, ka varētu šīs uzsinoja modeles? Jā, mums ir divas dalas. Mums ir lielas stiklas aptiekas, kur viņi vienkārši tādas izmainas nedaudz norijas, tā kā pieņem, ka tā būtu un mēs neko nevaram mainīt. Un viņi var vienkārši dzīvot citādāk. Un mums ir bija tikšanās ar farmāciju. Un aptiek, kas dzīvo ārpus Rīga liela mērā. Un viņam darba ir tiešām ir sociāls nozīmīgs darbs, vairāk nekā Pelnijā. Līdz ar to mums ir ap 10-15% no aptiekas, vai varbūt bišķiti mazāk, viņi individuāli mazas aptiekas farmasēt. Līdz ar to mēs turpināsim strādāt ar viņiem un mēģināsim kaut kāda veidā kompensēt un palīdzēt, lai viņu darbības turpinās. Bet noteikti tas darbs, ko mēs tagad sākam darīt, un sākot īstenībā ar janvāri, mēs iesaistīsim nozari ļoti būtiski, īpaši arī mazas aptiekas organizācijas, bet gribam, lai Latvijas iedzīvot būtu apmierināti. Es gribētu, lai cilvēki var nopirkt savu medikamentu un laicīgi dzert zāles. Bet nu kādu otrajā pusē tikai to varētu sajusties? Jā, tāpēc mēs tagad informēt zinojumu un mums ir vajag ministra kabineta grozījums noteikumu, mums vajadzēt arī dot laiku nozari, dot laiku anvedēlējas gadavas sistēmas, bet mēs ejam ļoti, ļoti strauji uz priekšu. Bet vai ir kāds lauciņš veselības nozarē, kur nevajadzētu būt teorētiski vismaz sūdzībām par naudas trūkumu, ja mēs vēl atgriežamies pie budžeta jautājumu, jo nu, skaidrs, ka vienmēr arī par pašu budžetu runājot ir prioritātes, kā mēs teicām, tas nozīmē savukārt, ka kādam tiek mazāk, kā ir ar veselības nozari, kas ir tās prioritātes, kam tad vajadzētu būt vislabi? Mums ir, es domāju, ka prioritāte nākotnē ir jāturpina domāt gan par onkologijas, gan arī par mātes un bērnu veselību, gan arī par mentālo vai psihiskas veselību. Tur šogad, nākamā gada budžeta ir prioritāte, un tā arī turpmāk būs, un tur nav nepietiks, jāturpina. Ja kāds ir ļoti apmierināts, es domāju, kopumā veselības aprūpes sistēma nekad neviens, diemžēl, neviena asociācija vai neviena nozare nebūtu apmierināta. Vienmēr ir jāiet tālāk uz priekšu, un līdz ar to finansējumu vienmēr būtu vajadzīgi. Arī, ja mēs tiksim pie optimāli, kā pasaulē vai Eiropā vidē, mums vienmēr ir jādomā, ka medicīna ir dārga un modernizācija arī mums maksā dārgi un jārūpējas par mūsu iedzīvotājiem. No, ko, lai tiešām soli pa solim izdodas šo ilgu laiku nepietiekam finansēto nozari uz tādiem stabiliem pilāriem uzlikt un pilnveidot. Paldies, ka radāt laiku būt šorīt. Paldies par sarunu. Paldies.